Juris Jaunzemes vērsās veselības inspekcijā pēc piedzīvotā stradiņos. Pēc nopietnas sirds operācijas viņš cieta stipras sāpes. Pat sūtīja video ārstam, kurš operēja. Rādīja, kas notiek ar brūci. Atbildes nebija. Dienā, kad viņa izrakstīja, tieši māsa, kura ir arī bērnu slimnīcas pulmonoloģi, atklāja, ka brāļa veselības stāvoklis nemaz neļauj doties mājās. Ratiņu krēslā ar nopilējušām asinīm uz grīdas, jo tajā dienā jau bija vairāk kārtīgi mainīti pārsēji. Tas nozīmē, ka viņam jau suloja šī brūce un ieraugot vēl izrakstu, kurā ir iekaisuma rādītāji, kur pārsniedz visas normas. Protams, devos pie personāla un pieprasīja ārstu nekavējuši. Veselības inspekcija secinājusi, ka nevarot noteikt tiešu cēloņu sakarību starp sniegtajiem veselības aprūpes pakalpojumiem un attīstījušos brūces infekciju. Tā vērtējama kā viena no komplikācijām un nav nekāda pamata izmaksāt prasīto kompensāciju no ārstniecības riska fonda. Viņa sasturto slimnīcā, jā, tā ir iespējamā komplikācija, es pieļauju domu, ja viņa tika laicīgi novērsta un respektīvi pacients ir izrakstījies no slimnīcas vesels, saku nav. Bet viņu novērsa tad, kad viņa māsa cēla trauksmi, kura ir ārste un kura pamanīja, ka viņam tek no brūces struts pēc izrakstīšanas. Viņš pēc medicīniskās dokumentācijas un ierakstiem medicīniskajā dokumentācijā netika konstatēts, ka viņš tika izrakstīts no ārstniecības iestādes. Viņš palika. Viņš te izraksts tika anulēts. Juris Jaunzemes par šādu lēmumu ir šokā. Nu, sanāk, ka es pats vainīgs esmu, ka man brūci sastrutojas. Es pats vainīgs esmu, kad nedēļas laikā ārstējošais ārsts pie manis nav uzskatījis par nepieciešamu ierasties. Es pats esmu vainīgs, kad viņi man izrakstīja ar augstiem iekaisuma rādītājiem ar strutojošu brūci. Pilnīgi meli, kad viņi man uzreiz stacionējuši atpakaļ, to izdarīja mana māsa. Nebūtu mans māsa, tad es ticamāk mums nebūtu šīs te sarunas. Tā veselības inspekcija rīkojās kā Stradiņas slimnīcas advokāti. Sajūta ir, pretīgi, nav uzticības vairāk. Inspekcijā iesaka pieņemto lēmumu apstrīdēt. Viņš var droši vērsties veselības ministrijā, kura atkārtot izskatīs lietu pēc būtības, pieņems lēmumu, tātad vai nu atcels mūsu lēmumu, vai nu, kā saka, liks mums pārvērtēt kaut ko, vai nu atstās negrozīt. Notikušo plašā pārbaudē vērtēja arī slimnīcā. Es jūtu to savu atbildību par jebkuru šo gadījumu. Un mēs esam tikai atvainoties un, protams, uzlabot savu to gan kvalifikāciju, gan vispārējo. Tā, izvērtējot Jura Jaunzema aprūpi, saka Latvijas kardioloģijas centra vadītājs. Tik atklātas kļūdas un pieņemti bargi lēmumi. Divi ārstējoši ārsti sodīti ar rājienu. Divi ārsti saņēmuši šos rājienus. Tie, kas ir tieši bijuši atbildīgi par šo situāciju un arī par komunikācijas trūkumu. Pārbaudē secināts, ka visvairāk klibo tieši saziņa ar pacientiem. Nav laika uzklausīt un reaģēt uz sūdzībām. Piemēram, Jaunzemes sūdzījās prasām sāpēm. Kad kāds ar kāju ir uzkāpis virsū, žmiedz vienkārši. Beigās izrādījās, ka bija iekaisusi brūce un šķidrums plaušās. Tāpēc bija gan drudzis, gan grūtības elpot. Komunikācija tā, kur mums ir jāmaina visa sistēma. Mums bieži vien ķirurgi tika aizņemt savās operācijās un visādi citādi. To, ko mēs mainījām, mēs tomēr mainījām vēl lielāku šo 4 vai pat 6 acu principu, lai tur nenotika tādas lietas. Mums ir vajadzīgi šie ārstu asistenti, ārkārtīgi augsta līmeņa asistenti, kas var ar pacientiem daudz vairāk un labāk varbūt izrunāt. Mēs, protams, neesam priecīgi par tām sūdzībām. Mums ir 40 tūkstoši pacienti, un tad gadā iziet Latvijas kardioloģijas centram cauri ambulatorisko daļu, bet no otras puses, protams, mēs ļoti rūpīgi tās lietas ņemam vērā. Pēc smagām operācijām komplikācijas iespējams katram 10. Pacientam, taču būtiski tās laikus pamanīt un ārstēt. Aija Kīnce, Igors Kovaļevskis, Latvijas televīzija.